Pīkstuņiem Daugavpils Olimpiskajā centrā bija sporta spēļu diena. Kā ierasts šajā dienā, pirms treniņu cīņām viņas iesildījās spēlējot futbolu. Spēle ilga 2-15 minūšu periodus. Jo pirmajā spēles sekundēs komandas, kura sastāvā spēlēja, Anastasija Grigorjeva pārņēma iniciatīvu un uzvarēja ar rezultātu 16-9. Mūsu sportistē piemīt pārsteidzošu neatlaidību. Turklāt tā izpaužas pat tad, kad nav nepieciešama liela piepūle. Piemēram, iesildīšanas laikā ierastajā treniņa norises vietā. Anastasija apgalvo, ka mājās viņa uzņem spēkus, noskaņojas darbam. Pavisam drīz viņai būs jāaiziet uz Rio de Janeiro vasaras olimpisko spēļu cīņas paklāja. Īstenība noskaņojums ir labs, jo tagad atrodos mājās un arī jūtos daudz mierīgāk nekā bija pirms tam, bet, protams, tas uztraukums tik un tā ir un paliek, jo es apzinos visu atbildību, kas gulstas uz maniem pleciem, bet cerams, ka tikšu ar to galā un godam aizstāvēšu mūsu valsts olimpiskajās spēlēs. Anastasija Grigorjeva ir viena no tituliem bagātākajiem valsts sportistiem, četrkārtē Eiropas čempione brīvajā cīņā sievietēm, pasaules čempionāta bronzas medaļas ieguvēja, vairāk kārtēja titulu sporta laureāts, Latvijas labākā sportista ieguvēja. Rio Olimpiāde Anastasijas karjerā pēc Londonas olimpiskajām spēlēm būs otrā. Valsts izlasē viņa ir vienīgā Daugavpils pārstāve. Pēdējo Anastasijas treniņu Daugavpilī pirms došanās uz olimpiskajām spēlēm apmeklēja Daugavpils pilsētas domes priekšsēdētājs Jānis Lačplēsis, lai personīgi novēlētu sportistē veiksmi pārstāvot mūsu valsti lielākajā pasaules sporta pasākumā. Anastasijai viņš pasniedza Daugavpils karogu, lai dzimtās pilsētas simbols dot pārliecību par saviem spēkiem sacensību laikā. Veiksmīgu startus, labu garastāvokli, lai izdodas viss iecerētais. Un, protams, ka lai viņa zina, ka katras pilsētas iedzīvotājs ir kopā ar viņu, atbalstām un gaidām mājās pēc šīs olimpiādes, lai arī turpmāk kopīgi strādātu un attīstītu sportu un celtu pilsētas prestižu. 15. augustā Anastasija izlido uz Brazīliju un jau 18. augustā uzsāks cīņu ar savām sāncencēm. Kā norāda pati Anastasija, olimpiskajās spēlēs nav vāju sportistu. Vēlēsim veiksmi un jutīsim līdzi mūsu Anastasijai.